Re, viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Levičs šodien izplatīja oficiālu paziņojumu. Tajā teikts, Latvija kopā ar visu rietumu pasauli kategoriski nosoda Krievijas agresiju. Pēc prezidenta Vladimira Putina noziedzīgās pavēles uzsākto plašo militāro uzbrukumu Ukrainai. Tas ir turpinājums militārai agresijai, ko Krievija vērš pret Ukrainu jau kopš 2014. Gada. Krievija ir pārkāpusi starptautiskās tiesības, vērsusies pret likumā balstītu pasaules starptautisko kārtību. Krievija šo karu neuzvarēs. Ukrainas tautas apņēmība nosargāt savu neatkarību ir stiprāka. Mūsu pienākums ir atbalstīt Ukrainu ar visiem mūsu rīcībā esošajiem līdzekļiem, tajā skaitā ieročiem, stiprinot tās spējas pretoties agresoram. Krievija ir jāsoda un jāizolē ar visstingrākajām sankcijām. Latvija ir gatava sniegt Ukrainai arī visu iespējamo humāno atbalstu, tā uzsver valsts prezidents. Rīt valsts prezidents piedalīsies B9 jeb NATO austrumu flanga samitā Varšavā, kā arī visu NATO līderu ārkārtas sanāksmē. Levits pauž, ka citēji: Latvija var paļauties uz NATO solidaritāti, NATO var paļauties uz mums. 5. pants ir svēts, citāta beigas. Valsts prezidents arī pauž pateicību Latvijas cilvēkiem par lielo morālo atbalstu, kas sniegts Ukrainai, par ziedojumu vākšanu, par pulcēšanos demonstrācijās, aizstāvot Ukraiņu tautas tiesības uz savu brīvo un neatkarīgo valsti.